Re, viss ēters ir te! Tikmēr Rīgā šodien viesojās Lietuvas un Igaunijas valdību vadītājas, lai ar Latvijas premjeru Krišānu Kariņu pārunātu atbalstu Ukrainai, drošību reģionā un sankcijas pret Krieviju tās sāktā kara dēļ. Pārunāt atteikšanās no Krievijas gāzes un valstis arī vienojušās mudināt Eiropas Savienību ieviest pēc iespējas stingrākas sankcijas pret Krievijas finanšu un enerģētikas sektoru. Un plašāk stāst Māris Klūga. Krievijas iebrukums Ukrainā radīs virkni jautājumu, kuros vajadzīga Baltijas valstu vienotība. Lai tos pārunātu, valstu premjeri šodien tikās Rīgā. Latvijas premjers Krišjāns Kariņš preses konferencē pauda, valstis ir vienisprāts, ka miers karā ir panākams ar Ukrainas uzvaru. Tāpēc vajadzīga rietumu valstu ieroču Ukrainai un sankcijas Krievijai. Baltijas valstis prasīs ieviest pēc iespējas stingrākus mērus, īpaši pret sankciju vēl neskārtajām Krievijas un Baltkrievijas bankām un enerģētikas sektoru. Tad mēs strādājam un strādāsim ar mūsu partneriem, lai panāktu to mūsu mērķi. Izolēt Krievijas ekonomiku, lai viņiem būtu aizvien mazāk naudas, ar ko finansēt savu nežēlīgo kara mašinēriju. Viens no svarīgākajiem tematiem Baltijā ir atteikšanās no Krievijas gāzes. Igaunijas premjera Kaja Kallase pauda gandrījumu, ka Latvija piedalīsies Paldisku termināļu projektā. Caur to plānot saņemt gāzi jau nākamajā apkuras sezonā. Vēlāk Latvija plāno attīstīt savu terminālu un tad katrā valstī būs pa vienam gāzes piegādes punktam. Valstu vadītāji norādīja, ka savienojumi ar Poliju un Somiju došot iespēju noslogot visus trīs termināļus. Tajā pašā laikā projekti starp valstīm būtu jāsaskaņo. Ir svarīgi uzsvērt, ka stratēģijas un investīcijas būtu jāsaskaņo savstarpēji, lai mēs redzam visu kopējo ainu bez tāda riska, ka kāds varbūt būs nevajadzīgs. Ja Eiropas Savienības soļi atteikties no Krievijas gāzes tiks īstenoti, es neredzu risku, ka kāds būtu lieks. Visas trīs valstis plāno stiprināt savus bruņotos spēkus, īpaši gaisa aizsardzību, un notiek sarunas, kā šajā jomā sadarboties. Tāpat premjera pārunāja pozīciju jūnijā gaidāmajā NATO samitā Madridē, kurā Baltijas valstis vēlas panākt lielāku NATO spēku izvietošanu Baltijā, lai Krievijas iebrukuma gadījumā uzreiz spētu pretoties. Mums jāparāda Krievijai, ka agresija pret jebkuru NATO valsti no pirmā brīža ir nolemta neveiksmei. Jebkurš šāds trieciens ir momentā jāatvaira. Tas ir vienīgais, ko Krievija saprot. Baltijas premjeri arī pauda atbalstu Ukrainas dalībai Eiropas Savienībā. Kā teica Lietuvas premjera Ingrīda Šimonīte, Ukraina to ir pelnījusi, jo par centieniem pievienoties Eiropas ģimenei katru dienu maksā visdārgāko iespējamo cenu. Māris Klūga, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.